Re, viss ēters ir te! Bet vai balsis dažos pēdējos iecirkņos jau ir saskaitīts šajā mirklī un kāpēc tas šoreiz prasa tik daudz laika? Tūlīt Madara Līcīte jautās Centrālajā vēlēšanu komisijā. Sveika, Madara! Labvakar, Laura, labvakar, skatītājs. Atrodos šobrīd, kā jau Laura minēja, Centrālajā vēlēšanu komisijā. Man aiz muguras ārlietu ministrijas darbinieki apkopo balsošanas pa pastu rezultātus, bet uz sarunu esmu aicinājis Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētāju Kristīnu Bērziņu. Labvakar, un tad kāda ir jaunāka informācija, vai ir saskaitīti visi iecirkņi? Nē, mēs vēl gaidām, jums šodien arī lieliski iespēja redzēt, ka arī mēs gaidām tāpat kā visi vēlētāji, partiju pārstāvi tos rezultātus, jo mūsu misija ir apkopot. Skaitīšana notiek iecirkņos un pašvaldību vēlēšanu komisijas pieskata šo skaitīšanas procesu. Vai vēl var mainīties un izšķirties kādas partijas liktenis? Un kādēļ tik ilgi? Nu, šoreiz tas ilgums bija saistīts ar pasta balsošanu no ārvalstīm, jo mums bija jāgaida, kad ārvalstīs visur vērsies ciet klātienes vēlēšanu iecirkņi. Tas bija 6:00 no rīta pēc Latvijas laika. Līdz ar to, kādās valstīs tā pauze, piemēram, lai gaidītu 6:00 no rīta, bija liela, un cilvēki aizgāja atpūsties, un tad pēc tam pusdienas laikā pēcpusdienā atsāka balsu skaitīšanu. Ar to ir saistīts arī tas, ka tieši Rīgā šobrīd nav saskaitīts balsis? Nē, ar to Rīgā gan tas nav saistīts. Rīgā, kā mums ziņo Rīgas vēlēšanu komisija, dažiem iecirkņiem ir novērotas tehniskas problēmas, skeneri negāja, līdz ar to vajadzēja meklēt jaunus. Nu, attiecīgi kaut kas vēl ar datu bāzi. Nu, to jau mēs tad uzzināsim no Rīgas vēlēšanu komisijas laika gaitā, bet nu, šobrīd galvenais ir tiešām pabeigt skaitīšanu. Saprotu, ka pirmās protokola daļas Rīgā ir saskaitītas, tātad šobrīd palikusi vēl saskaitīt par otro protokola daļu plus svītrojumus. Jūsu prognozes, kad tas notiks, kad tiks beidzot viss saskaitīts? Nu, to grūti prognozēt. Nu, vajadzētu būt, ka šovakar, jo cilvēkiem arī jāiet atpūsties tomēr. Kā jūs kopumā vērtēt, kāda ir bijusi vēlēšana noris, vai ir bijuši kādi pārkāpumi, vai ir bijuši arī kādas nepilnības, kuras varētu, piemēram, apstrīdēt vēlāk tiesā? Šobrīd mums nav šādu sūdzību saņemt šādas sūdzības. Protams, ir vēl laiks šādām pārsūdzībām. Parasti tas ir 3 darba dienas pēc iecirkņu balsu skaitīšanas protokolu apstiprināšanas. Tātad mēs gaidīsim, nu, kādi tad būs secinājumi vai būs kādi novērotāji novērošu tādas pārkāpumus, kam varētu būt ietekme uz vēlēšanu rezultātu. Tad, protams, to izskatīsim. Pēc tam arī Centrālās vēlēšanu komisijas lēmumu var pārsūdzēt. Un kad visi strīdi izskatīti, tad jau ir tikai galīgi rezultāti. Es teikšu lielu paldies par sarunu, veiksmi un izturību jums, un Laura, vārds tev!